Atklāj 10 lieliskas funkcijas, pateicoties kurām EHR pelnīti ir labākā radio aplikācija Latvijā. Izveidot profilu ir ļoti vienkārši, izmantojot kādu no sociālajiem tīkliem vai e-pastu. EHR piedāvā 20 mūzikas kanālus ar Eiropas hītiem. Izvēlies jebkuru pēc sava noskaņojuma. Kanāli pārslēdzami pa kreisi vai pa labi. EHR interaktīvais atskaņotājs ir patiesi foršs. Nosūti dziesmu draugiem, komentē, uzzini vairāk par izpildītāju, saņem iTunes saiti uz dziesmu vai pat saglabāto Spotify. Atzīmē dziesmas, kas tev patīk jeb nepatīk. Ar savu personisko profilu saglabā iepatikušās dziesmas, piedalies konkursos un pirmais saņem aktuālās ziņas par EHR. Turklāt tavā profilā ir push paziņojumu funkcija, mobilais internets un autoplay. Taču arī tas vēl nav viss. Jaunumu sadaļā viss aktuālākais par tevis iemīļotajiem māksliniekiem. Bet topu sadaļā tu atradīsi pašu aktuālāko informāciju par visiem EHR dziesmu topiem. Pie katra hīta ir redzama tā vēsture topā. Turpat pieejamas arī visas atskaņotāju funkcijas. EHR – funkcijām bagātākā radio aplikācija pasaulē.